Jau 9. reizi Jāzepa Vieto Latvijas mūzikas akadēmija rīko laikmetīgās mūzikas festivālu Decibels. Kā šajos gados tas mainījies? Pats pirmais festivāls bija tāds izmēģinājuma lauks, un tur bija tādas interesantas trakas idejas, kuras varbūt mēs neesam arī īpaši attīstījuši pēc tam. Un tad no otrā festivāla mēs tā kā vairāk koncentrējamies jau uz tādiem nopietnākiem koncertiem. Man liekas, ka tā profesionālā latiņa ar vienu tiek augstāk uzcelta. Un kaut kādā ziņā es arī varbūt jūtu, ka pēdējie 4-5 gadi ir bijuši tā, ka nu, mēs esam to augsto līmeni sasnieguši un mēs viņu mēģinām uzturēt. Vakardienas koncerts bija veltīts izcilā britu komponista Jonathana Harvija mūzikai, kas ir pietiekami reta parādība Latvijas koncertu dzīvē. Blakus tādiem terminiem kā spektrālisms un elektronika, Harvija daļradi raksturo dziļi un personiski garīgie meklējumi. Ļoti svarīgi mūsdienās ir runāt par to, kāpēc komponists raksta. Man liekas, ka Jonathana gadījumā tā tiešām ir no tāda... Vienkārši tāds mīlestības strāvojums, kur viņš iemiesoja kā personu un arī, kas protams, strāvo no viņa mūzikas. Nu, brīnišķīgs cilvēks, kas tādā ļoti organiskā formā ir spējis izpausties savu mūzikā. Man liekas, ka tas mums visiem mūziķiem ir tāds piemērs vienkārši, kā vajadzētu dzīvot dzīvi, kā vajadzētu nodarboties ar mūziku. Bet cik liels izaicinājums ir šādu mūziku atskaņot? Šī mūzika ir domāta klausītājiem, kas nebaidās pieredzēt kaut ko nepierastu. Man pašam šo skaņdarbu būtu daudz grūtāk klausīties nekā izpildīt un iepazīstot šo mūziku. Tas man bija kaut kas pavisam jauns un es noteikti to gribētu vēl un vēl dzīvē darīt. Harvijs ir viens no tiem autoriem, kuram Dairada ir ļoti pārdomāta un tiešām ļoti dziļa un ļoti daudzveidīga un ar vēstījumu. Lielākā daļa laika aizņem tieši tāds darbs ar nošu materiālu bez instrumenta, jo ir ļoti daudz informācijas, kas ir pierakstīta vārdiski notīs un tieši sanāk daudz lasīt no sākuma, lasīt, saprast, kas tur ir rakstīts. Bet tajā pašā laikā mums ir tā brīvība, ka mēs varam vienkārši ļauties uz tai mūzikai. Šajā koncertā bija ļoti svarīgi tieši arī mūsu tehniskā daļa, ka mums bija gan dzīvais izpildījums, gan elektroakustiskā apskaņošana, tāds hibrīda koncerts. Man šķiet, ka šis koncerts ļoti labi noķer to sajūtu, ka ir brīži, kas ir harmoniski un tādi sildoši, un ir brīži, kas tajā pašā laikā plēš uz pusēm un velk uz visām malām un tālāk pasaulē. Šovakar festivāls piedāvā programmu Valsts, kurā izskanēs esošo un topošo latviešu komponistu darbi, bet rīt Big Bands iepazīstinās ar vienu no novatoriskākajiem džeza komponistiem – Dārsiju Džeimsu Argju. Eva Heinsberga, Edgars Bitte, Vaiba Ķēniņa, Latvijas televīzija.